Toronto, būs arī dubļu aplis. Nu, paskatīsimies, kas no dubļu aplī sanāks. Bet neko, domāju, tik un tā būs interesanti. Palēkdamies vienu lidotu. Kāras tik viltības neizmanto. Malac. Uz šī tādiem rikšņiem jāvariem. Jo, cik bumbi. Labi, ka tiltiņš uztaisīts. Taram, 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 taram. Domāju, kad ātri lidos. Uz trim riteņiem ielidoju līkumā. Tas jau ir 5x5. Tās te kotletes laidīs uz augšu. Pastīsimies viņiem tur vinča. Redzēs, kas būs. Nā, kotletes. Tā vienai tīras vēl.
pirmais izraka vagas un pāriem jau vieglāk. Aiziet, hop, ka iet augšā! Malats! Pagriezties. Mazs sastrēgums. Neko. Normāli. Putekļu zantē. Dubļu zantē. Zāli zantē. Kā gribat tā saucat, bet te ir forši. Sastrēgums. Komandieri, komandieri. Koksā vajadz? Vajadz, es rastu. Palika. O, vēl viens. Kā ravējās. Daži pat neriskē pirms šķēršļu pārvēršanas izvelk viņču. Divi vārdu lēnu dublīšos peld.
Nu, vēl šeit bija netīrāk. Čau, nu kā gāja? Čau, labi. Šo pieraksta vietas. Čau. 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 Dienķis salūst, a žigulu vēl var sataisīt. Nu, ko viņi tur taisa? Skruvē. Aizbraucu uz dubļu apliņu starta vietu. Tie dubļu apliņi gatavi. Kaut ko esi? Tu kā Fetels no pēdējās vietas uz pirmo grib tikt? Cerēsim, būs labi. Es braucu pa priekšu ar elektromotisku. A šito viss trasa ir uzlikta. Jā, jā. Pirms starta satraukums. Tā smilšu trasi kalnai no vajadzēs izbraukt visiem. Nu, paskatīsimies, kā būs. Šeit dot 30 punktus. Viņi piebiedrojās. Vēl beidzamie dalībnieki. Un tūlīt tās sāksies. Pirmais aiziet. Laiks 5 sekundes, 3, 2, 1.
Tā nemaz nav. Man arī jāskrien ar 2x2. Pakaļ visiem. Džimnīgs malacis parādīja labāko klasikā braukt pa dubļu un putekļu trasi. Ķīvrēm laiž, nav kā pārie, nedomā par drošību. Kad beidzās dubļu aplis ielas mašīnā, vēl mazliet par kotletēm. Starp citu neesmu redzējis nevienu viņšotāju, mazliet apaļīgāku. Turismo dolinieki pievienoties mums šeit.